Re! Viss ēters ir te! Šodien Rīgas valsts 3. Gimnāzijā, klātesot vairāk nekā 100 vidusskolēniem, tika prezentēta atklātu video stāstu sērija Zināt iekāri. Šis projekts ir viens no daudzajiem, kas stāsta par pusaudžu veselību un dzimumu izglītību. Atšķirība tikai tāda, ka šoreiz pie jauniešiem vēršas topošie aktieri – režisora Elmāra Saņkova un scenārista Klāva Meļļa vadībā. Patiesību sakot, tas nebija īpaši viegli, jo bija diezgan daudz tādu pieredžu, kas, ko man bija jāapraksta, ar kurām es vienkārši neesmu nekādā veidā saskāries arī kaut vai visādu fizioloģisku iemeslu dēļ, piemēram, par mēnešu reizēm diezgan daudz dažādas stāstiņu. Un tad es tur krietni googlēju, tikos ar visādiem ekspertiem, tur veselības mācības skolotājiem un tamlīdzīgi, lai mēģinātu to pēc iespējas autentiski kaut kā pavēstīt. TikTok formātā veidotajos stāstos jaunie aktieri personificē tēmas par intimo higienu un sekundārajām dzimumpazīmēm, kā uzsākt attiecības un kā pateikt nē, tāpat arī par seksuālajām attiecībām un kontracepciju. Man bija par jaunieti, kurš ir padarījis citu meiteni grūtu. Tas bija interesanti. Es to sajūtu, esmu sajutis, bet nelīdz galam. Tad tā sajūta man iekšā bija, un es vienkārši to sajūtu centos izplest un vairāk izdzīvot un saprast, kā es rīkotos, ja būtu. Tad bija Marta, kas bija lesbiete, un viņa bija ļoti pārliecināta par savu seksualitāti. Un vēl man bija ļoti jauka meitene, tāda Kristīne, kurai visām apkārtējām klasesbiedrenēm jau bija sākušās mēnešreizes, bet viņai vēl nē. Un viņi jūtās diskomfortā par šo problēmu. Kaut arī mūsdienās pusaudžu dzimumu izglītības tēmām pievēršas neskaitāmi drukātie audio un video materiāli, Zināt iekāri pirmkārt dod iespēju pusaudžiem un viņu vecākiem atrast profesionāļu izstrādāt informāciju, un otrkārt to pasniedz jaunieši, kuri paši vēl nesen bija šajā vecumā. Tāds labs veids, labi aktieri, tas droši vien ir tāds papildus elements, kas padara to tādu pieejamāku. Jo, protams, materiāli it kā ir daudz, bet tad pusaudzim starp kaut ko jāizvēlas. Mēs domājam, ka šis varētu būt tas viens veids, kāpēc viņš izvēlētos tieši šo. Redzēs, kāds darbojas, bet kopumā man šķiet šī pati pieeja ir ļoti, ļoti forša. Pavisam topošie aktieri, Kultūras akadēmijas studenti, pievēršas aptuveni 60 pusaudžiem aktuāliem jautājumiem. Vienkopus tie atrodam interneta vietnē zinātiekāri.lv. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.